Viņi ir trīs. Vēstneši bērnu aizsardzības centra kampaņai apturi sāpes nevis bērnību. 11-gadīgā Sofija, 10-gadniece Anna un viestarts, kuram 17. Šodien viņi pasniedz balvas bērnu talantu konkursa dalībniekiem un saņem pateicību arī paši. Viņu darbs kampaņas laikā bija izglītot vienaudžus vairākās Latvijas skolās. Par to, kas ir vardarbība un tās radītās sāpes, viestarts stāsta no savas pieredzes. Tāpēc vēlējies kļūt par vēstnesi, lai pasargātu citus. Ir ļoti svarīgi, ka es esmu to piedzīvojis, tas var izstāstīt citiem jauniešiem, kā rīkoties, jo arī man ir tām pašam savu pieredzi, ar kur dalīties. Un tāpēc, pat cik es esmu diezgan cietis, es negribētu, lai arī citi jaunieši Latvijā no tā cieši, ir īpaši skolās. Abām meitenēm vēstneša darbs savukārt bija iespēja iegūt pieredzi, runājot ar vienaudžiem lielas auditorijas priekšā. Viss tas teksts, viņš bija bērniem saprotams, tur bija arī iekļauti daudz dažādi joki. Par bullingu, piemēram, ka bullings nav bowlings, ka tas ir nopietni un ka tas dara pāri visiem. Bērni nebija dzirdējuši par verbālo vardarbību, tas viņiem bija kā svešvārds, bet pārējās vardarbības viņiem jau bija nojausma, kā stāsta vardarbībā. Meitenes novēroja, ka bērni viņās ieklausās, ceļ roku un uzdod jautājumus, tāpēc Sofijai bija svarīgi nodot citiem ziņu par iespēju zvanīt bez maksas uz uzticības tālruni 116-111. Pirmais ir par to, ko darīt, ja notiek tā emocionāla pazemošana internetā, bullings un tā tālāk, jo man liekas, tas ir diezgan svarīgi, jo, piemēram, es domāju, ka daudz zina, ka, piemēram, varbūt viņiem nevajag tur savas paralēles kādam stāstīt un tā tālāk, bet ko lai dara, ja tas notiek, man liekas, tas ir diezgan svarīgi, un arī uzticības tālrunis, jo daudzi nezin, varbūt, kādu tur var zvanīt, vai tas ir bezmaksas. Kampaņas mērķi, gan uzticības tālruņa popularizēšana, gan sarunas par bulingu, vardarbību un drošu internetu. Un secināts, ka par šo bērniem vislabāk var pastāstīt citi bērni, nevis pieaugušie. Mēs esam izmantojuši ļoti daudz metodas, lai bērnu auditoriju uzrunātu un pusaudžu, bet skaidrs, ka šis tiešais kontakts vēl jau vairāk no savu vienaudžu puses, mūsuprāt, ir visefektīvākais. Nereti, protams, pieaugušie nav autoritātes un no pieaugušo mutes tas neskan varbūt pat īsti vai tā saprotami. Bērnu aizsardzības centrs secinājis, ka kampaņa šodien ir nevis jānoslēdz, bet drīzumā jāturpina un vēstnešu skaits jāvairo. Tāpēc jau tuvākajā laikā vēstnešu skaits varētu tikt papildināts. Zandozo Balodai Garskova-Ļevskis, Latvijas televīzija.